uzkrāso sarkanas lūpas, uzliek kroni galvā. Viņa iztaisnojas mugura, uzkāpjot uz skatuves, un tā sieviete pārvēršas pavisam par citu cilvēku. Gribās mazliet ienest to pašapziņu un drosmi jebkurā, ne tikai Latvijas sievietē, bet jebkurā. Man patika apģērbt lelles un patika spēlēties ar tām. Barbijas man viens nekad nav bijušas, bet man draudzinēm bija. Tad mēs izspēlējām tur dažādas lomas un teātrus un bija jauki. Un tā, ka palika mazliet lielāka, tad atkal man sāka radināt darbam, ka ir jāstrādā. Pavadīja daudz lauku darbos, sākot ar narcišu plūkšanu. Tā, ka tetovējums uz rokas ar narcisēm. Tas simbolizē, tā kā man ģimenes sievietes, trīs paaudzēs, audzējušas šo kultūru. Tālāk nāca zemenes, ko vajadzēja, nezinu, celties 4-5 no rīta un braukt uz zemeņu lauku. Un tad kartupeļa bietas un tā pagāja. Tas jau bija, kad bišķi lielāk, nu tie jau pusaudžu gadi, bet paspēja gan pastrādāt, gan atpūsties pēc tam un atkal celties un nopelnīt naudu pirmam ritenim un mācību lietām skolā un varbūt pirmajai džinsu jakai. Brauciens uz Lietuvas tirgu, var teikt, ka jau no bērnības laika mani iekšā ir tas, ka, lai kaut ko sasniegtu, ir smagi jāstrādā. Nu, man tas radošais ir iekšā bijis jau visu laiku skolas laikā. Nu, uz mākslas skolu man nevarēja atļauties vecākais sūtīt, jo tas bija tālāk no skrīveriem, tā bija aizkrogla 10 km, ļoti tālu. Un tad es gāju uz vizuālās mākslas pulciņu, turpat skolām, ļoti patika zīmēt, piedalījos dažādos konkursos, gleznošanas. Un tad arī man patika rokdarbi, mājturība, un tas kaut kā tā veidojas. Vēlāk es arī sāku pati sev šūt drēbes. Un mamma iemācīja ar šo mašīnu rīkoties, mammas krusmāte nopirka pirmos audumus. Bija tā, ka varbūt nevarēja atļauties nopirkt tādas drēbes, kā gribētos, un tad sāku veidot pati sev. Jo tajos laikos, neesmu jau tik veca, bet tagad ir forši second hand kaut ko iegādāties, bet ja tev tad bija second handā nopirkt džemperis, tas nebija stilīgi. Tad vajadzēja kaut kā izcelties varbūt savādāk un nevarēja katru dienu vilkt tās pašas džinsas uz skolu. Un tad taisīja pats sev bikses, atceros toreiz tādas jocīgas, spīdīgas vienā klases vakarā. Bet nevienam citam tādas nebija. Nu, es pati tā kā domāju, kas man varētu piestāvēt un kas man patika, ko es arī mācēju uztaisīt. Tas bija viens, bet nekad nebija tā bijis, ka man būtu jāizceļās ar izskatu vai ģērbšanos vai vizuālo tēlu. Man labāk patika tas, ka es varēju izcelties ar savām sekmēm un mācībām un tādā veidā. Ļoti labi padevās matemātika, visas eksaktās zinātnes, piedalīties olimpiādēs. Un tas man pat patika labāk sacensties ar skolas puišiem gudrajiem, kas varu ar viņiem konkurēt tādās fizikā, piemēram. Tā bija tā, ka pabeidzot vidusskolu, es gribēju iet uz mākslas akadēmiju, gribēju mēģināt kaut ko radošu. Bet toreiz bija tā, ko tad ar radošo nopelnīsi. Jāiet uz tām eksaktajām, kas man labi padevās. Un aizgāju uz matemātiķiem, statistiķiem, tad uz ekonomiku. Un tajā radošajā es atgriezos pēc laika, kad jau biju savā veida iesākusi darbu gaitas pavisam citā jomā. Bet tas radošais man iekšā visu laiku bija. Un es domāju, tā izglītība, kas ir ekonomika, biznes, ko savienojumā ar manām radošajām vēlmēm tā kā palīdzēja man attīstīt to manu radošo darbnīcu, kāda tā ir šobrīd. Ir pagājuši 8 gadi, kad sāku veidot to savu radošo darbnīcu. Sākotnēji bija vienkārši tāda iekšēja vēlme, ka es gribu kaut ko radīt,
Bet sākumā varbūt pat nesapratu, kas tas būs, bet vadījos pēc savām emocijām. To zīmēju to, kas man patīk, taisīju tēkraklus tie, kas man patīk, taisīju tādus, ko es pati vilktu, ko es gribētu redzēt kādam citam mugurā. Neskatoties uz nekādām tendencēm apkārt vai iedvesmojoties no kaut kā cita tieši pretēji, kad man radās kāda ideja kaut ko uzzīmēt vai izveidot, es googlēju un skatījos, vai kāds jau nav kaut ko tādu sācis, nu, lai nebūtu tā kā līdzīgi. Un tā tas turpinās līdz šim, arī vēl joprojām dzīvoju pēc tiem principiem, kas daru to, kas man patīk. Un es domāju, ka varbūt arī apkārtējie cilvēki to jūt un redz, un tagad sāk novērtēt. Sajūtas, ka manu apģērbu nēsā ir ļoti patīkamas tādā ziņā, jo es saprotu, ka tas cilvēks ir nolasījis to ideju, to domu, ko es esmu ielikusi tajā dizainā, ko es esmu gribējis ar to pateikt. Un tad, acīm redzot, tas cilvēks jūtās līdzīgi vai varbūt izjūt sevi caur to tā apģērba prizmu, kā spēju pacelt savu pašapziņu, kā man tas bija domāts, piemēram, ar tautu meitu, kas uzkrāso sarkanas lūpas, uzliek kroni galvā. Viņa iztaisnojas mugura, uzkāpjot uz skatuves, un tā sieviete pārvēršas pavisam par citu cilvēku. Nu, tur ir iekšā pašapziņa, tur ir smaids, tur ir drosme, un tādas arī pamatā ir tā ideja tiem maniem zīmējumiem. Gribas mazliet ienest to pašapziņu un drosmi jebkurā, ne tikai Latvijas sievietē, bet jebkurā. Savu darbu es neuztveru kā tādu smagu vai grūtības, kā tādas dzīves grūtības, ka man tagad, atkal man jāiet uz darbu. Tā ir manas dzīves skola, kur es pieņemu katru izaicinājumu, kur es strādāju ar atvērtu tā kā sirdi pret visu, kas notiek, cenšos arī tā kā mācīt arī apkārtējiem to dzīves prieku, parādīt arī, pie manis brauc ekskursijās skolnieki, studenti, darba kolektīvi, parādīt, kā tas top, cik tas ir viegli vai grūti, to lai spriež citi, bet priekš manis tas ir mans dzīvesveids drīzāk. Apģērbus gatavojam pēc pasūtījuma pamatā, un šujam turpat darbnīcās Krīvaros. Darbnīca atrodas senā ugunsdzēsē depo, mājai tulīt būs nākošgad 100 gadi, māja ar vēsturi. Katrs apģērbs tiek apdrukāts ar rokām, sriedz pēc tehnikā, katrs tiek noglaudīts, salocīts, pārskatīts, un tiešām katrā apģērbā tiek ielikta tā enerģija, tā radīšanas procesa, tā kā mīlestība, nu, tā var teikt, jā. Tas nav bezpersoniska lieta, ko var nopirkt jebkurā veikalā. Man ir svarīgi, ja manu apģērbu nesā cilvēki, kas novērtē to darbu, kas tajā visā ir ieguldīts. Ja, piemēram, nu, ir bijuši dažādi gadījumi, ka tur krāsas atšķirās nekā bildē vai dzīvē. Jā, tā var būt, jo nu, tas ir roku darbs, tas nav rūpnieciski ražots 1000 eksemplāri vienā reizē. Nu, katram klientam tas tiek gatavots individuāli. Un tad man ir svarīgi, lai cilvēks to novērtē. Nesen atbrauc no Londonas. No Londonas modes nedēļas bija ļoti satraukusies. Mēs pārstāvējām Latviju, Skrīvarus mazos, nu, es esmu no laukiem, un kad es uz turieni braucu un ieraudzīju tajā lielajā sarakstā starp Austrāliju, Ameriku, lielajām valstīm vārdu Skrīveri, tad likās ārprāts, vai man uz turieni jādodās. Bet nokļūstot tur, sapratu, ka mēs visi, tie dizaineri, arī tie stilisti, un mēs visi bijām vienādās pozīcijās. Vīrietis, kas veidoja kolekciju, kas iznāca pirms Radadas, viņš
aizkulisēs raudāja tāpat kā es pēc tam. Sieviete, kur atbrauks no Kolumbijas, un viņai ir varētu būt ap 50 gadiem, viņa teica, ka tas ir viņas mūža sapnis. Un meitene no Ņujorkas, viņai rokas trīcēja šādi te aizkulisēs, un es viņu mierināju, lai gan pašai iekšēji arī viss trīcēja, ka viss būs labi. Un tajā brīdī es sapratu, ka neko baigi mēs mazā Latvijā neatšķiramies no pārējiem. Mēs varbūt pat esam centīgāki tajā savā darbā ieliktajā. Mums uzslavēja par sagatavoto darbu, par veidlapām, ko vajadzēja pirms tam aizpildīt, par bildēm, ko vajadzēja aizsūtīt. Un es domāju, drīzāk tas ir stāsts par uzdrošināšanos, galvenais nenobīties, ieraugot to sarakstu. Īstenībā gan Londonas modas nedēļas, gan visu citu valstu modas nedēļas, tā ir naudas mašīna pirmām kārtām. Tā ir, bet tai pašā laikā tas ir liels ieguldījums, tā kā atspēriena punkts jauniem dizaineriem sevi parādīt, sevi pierādīt un tādā veidā veidot pasaules mēroga publicitāti. Aizbraucot uz turieni ir iespēja izrādīt savu kolekciju, ir iespēja uz skati uzaicināt jebkuru, ko vien vēlaties, žurnālistu, ne personīgi, bet jūs ierakstat listē un organizātori uzaicina, vai viņi pēc tam ieradīsies. Nevar zināt, bet tāda iespēja ir. Var izpētīt jebkuru influenceri vai kādu slavenību, kas patīk un ierakstītais sarakstā, un viņi viņus uzaicina, vai viņi ieradīsies, nevar zināt. Es uzaicināju Latvijas televīziju. Latvijas televīzija atbraucu. Es uzaicināju Latvijas vēstniecību. Kāpēc? Man gribējās savējos. Jo es braucu uz svešu vietu. Es nevienu tur nezinu. Es nezinu, kā tur pret mani izturēsies, kā cilvēki rēģēs. Man gribējās kaut kā droši vien savākt to drošo vidi. Bet īstenībā pēc tam tas saraksts bija ļoti garš. Tur bija. Man ir šobrīd Londona aģente, kas pie tā strādā, un viņa saicināja tur iespaidīgu sarakstu. Es esmu apmierināta ar paveikto darbu, jo tiešām mēs izdarījām lielu darbu. Bija laiks sagatavoties tikai pusotras mēnesis. Mēs strādājām dienu un nakti. Un man ļoti palīdzēja mana stiliste. Kopā radījām lietas praktiski dienu, divas pirms izbraukšanas, jo kaut kas varbūt nepatika, kaut kas patika vairāk. Bet es esmu apmierināta, ka es to paveicu. Un kad tagad visi zina, kur skrīveri. Šobrīd es sapņoju par atpūtu. Ir padarīts liels darbs, un vienmēr man pēc kārtīga darba man ir vajadzīga atpūta, man ir vajadzīgs restarts, vēlams pie dabas, vai tas būtu mājās pie sava dīķa vai savā siltumnīcā, vai tas būtu kaut kur aizbraukt, bet gribētos nolikt malā telefonu un vienkārši izbaudīt klusumu. Es esmu laimīga, jā, es to saku. Gan arī katru dienu, gan sev, gan arī apkārtējiem saku, jo man liekas, mēs visi esam laimīgi būt dzīvi, izbaudīt dzīvi un laimīgi, ka ir apkārt ģimene, draugi, savas mājas, darbs, kas patīk. Es cenšos izbaudīt katru mirkli, vienalga tas būtu diena dārzā vai kādā jaukā ceļojumā vai kopā ar ģimeni, tā katra diena var būt laimīgāka. Tā kā sameklēt to skaistumu īsos laimes mirkļos.